ir ļoti rūpīgi jāskatās uz to, kas tur notika. Un, protams, tas ir viens šis starptautiskais aspekts, absolūti klāja starptautisko līgumu ignorance, karaspēka ieviešana, lietošana, un pēc tam tik klāji melī publiskajā informatīvajā telpā, kāda šobrīd notiek no Krievijas puses. Tas ir nepiedodami, bet otra puse ir, uz ko mums ir jāskatās un jāvērtē arī iekšpolitika. Kādā veidā iekšpolitika pieļāva tam, lai šāda situācija varētu notikt. Un tas, kas mēs šobrīd redzam, saskaņas centrs reklāmas, kuras nav Eiroparlamenta reklāmas, tās ir reklāmas uz nākamajām vēlēšanām, kurām mēģina jau draudēt un biedēt. Kādu laiku apakaļ Urbanovičs runāja par Biškeku. Šobrīd mēs vienkārši paņēmām atmetam Biškeku, mēs runājam par Ukrainu. Mēs draudam saviem cilvēkiem ar to, ka te būs Ukraina, nevis mēs savus cilvēkus. Liepājā pilsonis, kurš mums nemācēja krievu valodu un tāpēc, kur dēļ mēs latviešu valodu runā, man te būs bail no NATO raķetēm, jo Krievija tagad pavērsīs savus raķetes pret Latviju un Liepāju. Nost Putinam, piezvani Putinam, tev tā kā ar Putinu ir līgums, piezvani Putinam un pasaka, es te dzīvoju, tavs mīlētājs un cienītājs pavērš tās raķetes projām. Gan jau Vienotībai arī būs reklāmas pirms saimnes. Vienotībai būs reklāmas, bet reklāmas nedrīkst biedēt cilvēkus. Manuprāt, ir svarīgi, lai cilvēks justos šajā valstī drošs, piederīgs, saprasts un sadzirdēts. Bet biedēt cilvēkus tādā veidā ar vienu sabiedrības daļu pret otru, esot līgumam ar Putina partiju, redzot, ka šī ideoloģija, tā nav nacionāla ideoloģija, tā ir putinisma ideoloģija. Ja mēs par draudiem un drošību, vai jūsuprāt jāpalielina aizsardzības budžets Latvijai? Viennozīmīgi. Viennozīmīgi tas mēs esam paši no kādiem līdzekļiem? Pietiekami viegliprātīgi izturējušies pret to ilgus gadus. Mēs, protams, arī mums ir bijis, kad mēs stājāmies NATO, man jāsaka, atkal ir jautājums par liederīgu šī budžeta izlietošana. Bija mēnesi atpakaļ, bija Latvijā NATO parlamentārās asamblējas šī pastāvīgā komiteja, kurā man arī bija tas gods piedalīties, atklāt šo pasākumu, un parlamentārieši, kas veido NATO šo te asamblēju, arī runāja par to, ne tikai par to, ka līdzekļi ir jāpalielina, bet arī ir jāvērtē, ka šie līdzekļi tiek izmantoti liederīgi. Saskatāt iespēju uz budžeta deficītu rēķinu? Es šobrīd, manuprāt, es arī ļoti rūpīgi sekoju tam, ko runā gan premjeras, gan finanšu ministrs. Nav šobrīd jautājums par to, ka mums būtu jāvar vaļā budžeta grozījumi. Mums ir pilnīgi precīzi un skaidri jāparāda šī politiskā griba, ka mēs saprotam, ka tas ir svarīgi, ka mēs to darīsim. Šobrīd līdzekļi ir pietiekami, ir iespējams viņus pārdalīt, un mēs parādām sevi kā stabilu NATO partneri, tieši tāpat kā Amerika parāda to, ka mēs esam partneri atsūtot šeit karavīrus. Tā ir šī savstarpējā sadarbība. Šobrīd nav nepieciešams vienkārši ar šiem formāliem lēmumiem atvērt budžetu un tajā. Ja būs nepieciešams, tas ir vienīgais iemesls, kāpēc varētu atvērt budžetu un grozīt. Šobrīd tādas nepieciešamības nav. Kā parlaments varētu vēl pavasara sesijā stiprināt informatīvo telpu Latgalē ar konkrētiem darbiem? Līdz šim konkrēti darbi ir bijuši visai maz. Konkrēti darbi, manuprāt, ir uzsāktās diskusijas par to, kādā veidā tā tad nevis aizliegt. Tomēr, manuprāt, demokrātiskā valstī dzīvojot, ir jāsaprot, ka arī tās brīvības, kas mums ir, gan cilvēkiem meklēt labāku dzīvi ārzemēs, ja viņi jūtās šeit ekonomiski apdraudēti, gan arī informatīvi, ir svarīgi nevis aizliegt, bet piedāvāt kaut ko jaunu. Manuprāt, šī diskusija par to, ka tiktu veidots jauns informatīvais kanāls ar informāciju Krievu valodā, kur varētu meklēt līdzekļus gan Eiropas Savienībā, es zinu, ir arī citi piedāvājumi par to, kā darīt. Manuprāt, ir ļoti būtisks. Vakar šī saruna aizsākās, viņa nepabeidzās, uzskat, tas ir sākums, bet ir jāatrod risinājums. Par termiņu uzturēšanās atļaujām runājot, vai šogad varētu tikt panākta vienošanās ierobežot tātad termiņu uzturēšanās atļauju izsniegšanu, palielinot slieksni, par kur tiek? Slieksnis, jā, tas šodien ir, šis likumprojekts ir šodienas darba kārtībā, un, manuprāt, par slieksni tur nebija šīs diskusijas. Diskusijas bija, kurā brīdī šis likumprojekts stājas spēkā. Bet vai šogad tad varētu? Tas notiks, protams, tas notiks. Tur ir jautājums, vai 31. decembris, vai vienkārši likumprojekts ir atgriezt atpakaļ komisijā un tiks panākts kāds cits datums. Tas noteikti notiks šogad. Par sliekšņiem nav diskusijas un nav problēmas. Ir problēmas tikai par likuma spēkā stāšanos, bet runājot par šo likuma projektu, ir mums vienmēr jāatcerās, mēs no viena grāvja otrā. Es gribu atgādināt, ka tomēr arī telekanāla Dožģa vadītāja ir šobrīd izmantojuši šo likumu un saņēmusi uzturēšanās atļauju Latvijā. Šobrīd ir šeit.
un ka arī no Krievijas būs cilvēki, kas vēlēsies šeit rast politisku patvērumu, mums būs jāvar domāt, kādā veidā un kas tas ir. Mēs nevaram vienkārši teikt, šeit jā un šeit nē. Ir jāvar mums aizsargāt sava telpa par to, kādā veidā tas ir, ja cilvēki šeit apdraud mūsu identitāti, apdraud mūsu vērtības. Ja tas ir tas, kas ir imigrācijas likumā. Manuprāt, arī šie grozījumi, kas tiks šodien pieņemti, nebūtu nav pēdējie, par šo problēmu ir jāturpina diskutēt. Ja mēs runājam par to, kas nedaudz notiek arī Saeimā, vakar slēgtā sēdē prezidijs lēma par Mārsteina atbrīvošanu. Nu, ja skatās, teiksim, jūsu viedokli un pašu Steinkunga viedokli, tad ir tāda sajūta, ka jums ir mazliet kaut kādas personiskās nesaskaņas. Vai jūs varat viest kaut kādu skaidrību? Kas ir tie viņa pārkāpumi, kāpēc viņam amats būtu jāuzteic? Es gribu teikt, ka mēs šobrīd, manuprāt, aktuālākais jautājums, kas ir Latvijā un kas arī ir pasaulē, tā ir drošība. Un Latvija nākamgad ir prezidējošā valsts Eiropas Savienībā. Un gadījums, kad no Saeimas plenārsēžu zāles no prezidija galda tiek nozagti 3 datori, ir tikai viena no epizodēm, kas apliecina to, ka vai mēs varam būt droši, ne tikai tādā veidā, pirms tam bija Irinas Svetkovas, tur šīs te zādzības un visādas lietas. Ir jāvar savu darbu organizēt atbilstoši un mūsdienīgi, saprotot, ka parlaments ir no vienas puses atvērta iestāde, jo tauta ir ievēlējis parlamentu, viņiem ir tiesības šeit nākt, runāt un diskutēt. No otras puses, savukārt garantējot drošību gan informācijai, gan cilvēkiem, gan īpašumam. Un diemžēl tas, kas ir šobrīd konstatēts, tur daudz no jautājumiem ir skatīts slēgtā sēdē, un līdz ar to es arī nevaru šo informāciju daudz izpaust. Tas katrā ziņā būs tiesisks un juridisks. Tas ir process, kuru visdrīzāk lems tiesa par to, tad vai ir tam pamats vai vērst uzmanību uz drošību Saeimā. Nu, manuprāt, pats fakts par 3 nozagtajiem datoriem un tas, kas tika konstatēts pēc tām iekšējā izmeklēšanā, protams, galā lēmumu par to, kurš un kā ir vainīgs, pieņems tiesības sargājušās iestādes, bet jebkurai iestādē ir jāveic arī savu iekšējā izmeklēšana un pirmām kārtām jāpārliecinās par to, vai šādi gadījumi nevar atkārtoties, vai viss ir izdarīts. Tas, kas tika konstatēts, ka nav mainīti noteikumi no 2004. 5. gada caurlaižu un tam līdzīgas lietas, ka par to vispār neviens nedomā, diemžēl ir katastrofāli. Krasničs kungs gan balsoja pret, un kā jūsu kolēģis arī izteicies, ka jau 2 gadus tā kā ir mēģinājumi atbrīvoties no kanclējas vadītājiem. Jo skats Steinkungam ir bijuši gan rājieni, gan arī, bijis jāraksta paskaidrojumi par kaut kādiem konkrētiem pārkāpumiem, vai jūs varat tiešām pateikt, ka tur nav kaut kādi jautājumi par politisko neutralitāti un... Tas ir absolūti pretējs viedoklis. Saeimas kanclējas vadītājs ir kā valsts sekretārs jebkurā ministrijā. Tātad cilvēks, kurš nodrošina, lai iestāde strādātu, lai iestāde attīstītos un tātad veic šo atbalstu nodrošināšanas funkciju, neatkarīgi no tā, kas mainās politikā. Diemžēl tas, ko es redzu, ir viena ļoti stagnatīva iestāde, kur nespēja šo funkciju nodrošināt. Un daudz un dažādu veidu sarunu rezultātā mums nav izdevies to panākt, bet es katrā ziņā domāju, tas nav šobrīd ne sabiedrībā, ne arī parlamentā centrālais jautājums. Jautājums tiks pieņemts tiesiski, korekti un nepolitiski. Pavisam drīz Laimdotas Straumes vadītāja valdībai apritēs 100 dienas. Droši vien par paveiktiem darbiem viņa pati šodien stāstīs. Kas jūsuprāt vēl ir tas, kas nav izdarīts un kas ir steidzamākais, ko Saeima no valdības sagaida? No Saeima no valdības, manuprāt, pirmais un svarīgākais ir jautājumi, kas saistīti ir ar drošību. Tātad ir mūsu ārējā drošība, un mēs nedrīkstam aizmirst, kā ārējā drošība ir nesaraujami saistīta ar iekšējo drošību. Kad drošība ir saistīta arī ar sociālo drošību, tātad cilvēkiem ir jājūtās pārliecinātiem par to. Tie ir jautājumi, kas ir saistīti, kā ārējā drošība, ja nedrošība var ietekmēt mūsu ekonomiku, tātad nemitīgi šī uzmanība šiem jautājumiem, kādā veidā sankcijas, jebkura veida Krievijas reakcija varētu ietekmēt mūsu uzņēmējus, cilvēkus, kuriem ir jānodrošina darbs, kuriem ir jāuztur ģimenes. Tie ir noteikti pamatjautājumi. Vai ir jau pieņems lēmums par Dombrovska kandidatūru Eirokomisāra amatam? ZZS sūdzās, ka tas nav izrunāts
koalīcijā, Lemberts Saima paziņojas jau. Šis jautājums nav šodienas dienas kārtībā, jo par komisāru var lemt tikai pēc Eiroparlamenta vēlēšanām, tikai pēc tam, kad ir izveidot jaunā Eiropas komisija, tātad nominēts, tātad jau apstiprināts jaunais Eiropas komisijas priekšsēdētājs, ar kuru notiek pēc tam sarunas par to. Mums ir lielisks kandidāts, manuprāt, kā nevienai valstī, mums, protams, ir Veigs, mums ir Dombrovskis, bet, protams, šajā jautājumā pirmām kārtām ir šīs valsts intereses par to, kuru sfēru mēs varētu pārstāvēt, kādā veidā mēs varētu labāk pārstāvēt Latviju. Tas tiks izrunāts koalīcijā? Nu, ir bijusi dažāda prakse, ir, protams, ļoti interesanti, ka par to uztraucās zaļie zemnieki. Mēs atceramies visus stāstus ar Emsi un Ūdrī, ja, bet katrā ziņā ir pētīta šī valstu prakse, un tas jautājums, kurš tradicionāli ir premjeru kompetencijā, ir tā cilvēka, kurš arī ir konkrētā kontaktpersona ar Eiropas komisijas prezidentu. Un noslēdzot mūsu sarunu, cik aktīvi jauniešu saimā ir jaunieši, vai viņi saprot to, kā strādā parlaments, un vai tur ir arī liela interese no reģioniem? Tur ir milzīga interese, jo jauniešu parlaments tiek ievēlēts pēc tāda paša principa kā lielais parlaments, tātad jaunieši no visas Latvijas tieši tādā pat proporcijā paši piedalās, paši cīnās. Un ir ļoti interesanti, kad ir tādi pastāvīgi man ir, pieņemsim, mana biedra, tagad jau pirmā biedra būs meitene, kur ir bijusi aktīva, manuprāt, piedalās jau 3. vai 4. Šis ir 4. jau jauniešu parlaments, un tiešām, manuprāt, tas ir. Vismaz man personīgi tas ir tas brīdis, kad mēs sakam, mums nekā nav un jauniešiem nekas neinteresē. Bet viņi kaut ko tomēr zina. Viņiem kā strādā Saima, kā komisijas likumprojekti? Ir, protams, ir dažādi, kam ir pieredze, viņi ir tieši precīzs spogulis mums. Ir tie, kas kāp tribīnē, lai izrādītos paši, ir tie, kas kāp tribīnē, lai pakritizētu kādu citu, un ir tie, kas kāp tribīnē, lai runātu par ideju un ar argumentiem mēģinātu aizstāvēt savu ideju. Tas ir vienkārši burvīgs piemērs tam, ka nekas nav apstājies, jauniešiem ir interese, viņi grib darboties, un viņiem šī iespēja tiek vienreiz gadā. Jaunie politiķi būs? Būs. Paldies par sarunu. Atgādināsim, ka mēs runājām ar Saeimas priekšsēdētāju Solvitu Āboltiņu. Pulkstenis 8:04 un nolaik ziņām.